Mācību gada beigas ir ne tikai ilgi gaidīti svētki skolēniem, tas ir arī kārtējā darba cikla noslēgums skolotājiem. Laiks apkopot sava darba rezultātus, atskatīties atpakaļ un pārdomāt savus sasniegumus. 12. Mājā Daugavpils pilsētas domes konferenču zālē pulcējās pilsētas skolas skolotāji, lai uzklausītu pateicības vārdus no Daugavpils izglītības pārvaldes pārstāvjiem. Vakar sveicām skolēnus, kuri ir valsts novada starptautisko olimpiāžu un konkursu uzvarētāji. Tie skolēni, kuri ir ieguvuši arī godalgotas vietas sportā, šodien mēs sveicam viņu skolotājus. Mēs gribam atbalstīt visiem spēkiem skolotāja profesijas prestižu un gribam atgādināt skolēniem, ka ir vērts mācīties un ir vērts tiekties pēc sasniegumiem. Pasākumā tika apbalvoti 93 skolotāji, kuri ir sekmīgi sagatavojuši savus skolēnus valsts olimpiādiem. 26 skolotāji, kuri gatavoja savus audzēkņus, lai uzstātos dažādās radošās disciplīnās, kā arī 7 sporta skolotāji, kuri ir iedvesmojuši skolu komandas uzvarām valsts līmeņa sacensībās. Laikam mēs bijām tie, kas pārstāvējam valsti pat Ungārijā mūsu virslietu sacensībās, mēs ar to lepojamies. Un, protams, skolas lepnums ir skolotāji gudri zinoši, kas līdz sev veda bērnus, un 4 bērniem ir sasniegumi zinātnes pētnieciskajos darbos. Tas ir kolosāls sasniegums skolai. Mums ir paveicies arī svešvalodās. Nu, vispār, mēs bijām maleči bērni skolotāji. Par to jāsaka paldies arī skolēnu vecākiem. Pilnīgi katru gadu mūsu kolektīvi, mūsu individuālie muzikanti sasniedz rezultātus ne tikai pilsētā un novadā, bet arī valsts līmenī. Šogad mūsu jaunie akordeonisti un pianisti piedalījās festivālos, Latvijas festivālos, un 21 skolēns ieguva pirmās pakāpes diplomu. Mēs ļoti priecājamies par to. Un, protams, jau vairākus gadus pēc kārtas mēs aktīvi strādājam, iekļaujamies zinātniski pētnieciskajā darbībā. Arī šogad 5 mūsu darbi tika izvirzīti uz Rīgas konferenci, un visi no Rīgas atveda godalgotas vietas. Šajā mācību gadā pilsētas skolas ir sasniegušas labus rezultātus vēstures, valodu, programmēšanas, matemātikas, fizikas, ķīmijas, bioloģijas, geogrāfijas, valsts olimpiādēs, tādējādi parādot, ka Daugavpilī strādā radoši un savu profesiju mīloši skolotāji. Līdz ar izglītības pārvaldes administrācijas pārstāvjiem pedagogus sveic arī skolu direktori, bija sagatavota plaša muzikālā programma. Skolotājus un viņu audzēkņus drīzumā sagaida pēdējie zvani un saspringtais eksāmenu laiks.